Sveiki, man sauc Marita. Galvenais iemesls, kāpēc es braucu uz Inkaunteru, es gribēju no jauna aizdegties Dievu lietās. Es gribēju atjaunot attiecības ar Dievu, sākt degt pa īstam, jo kaut kā laika gaitā tas viss bija, tā kā, nu es biju kļuvusi remdena. Bija ienākuši kaut kādas pasaulīgas lietas, brīvā laika dēļ bija sākus pavadīt pārāk daudz laika pie interneta, skatījos kaut kādus seriālus, pasaulīgus raidījumus, līdz ar to atkal daudz problēmas ienāca, nepareizi domas par puišiem, sāku arī melot kaut kādus labos melus, un jā, bija arī inkontra atklāja, ka bija arī nepiedošana, vienkārši cilvēkam ne par ko bija nepiedošana, bija dusmas, naids pret šo cilvēku, greizsirdība, bet inkontrā es piedevu. Arī bija kaut kādas lepnības pazīmes, bet arī tas vairāk nav. Un inkontrā es saņēmu tādu kā spēku un pārliecību, ka es varu kopā ar Dievu visu. Un tagad es gaidu to iespēju, kad es, nu ne jau tā kā iespēju, bet tad, kad es aiziešu no draudzes, tā kā mājās, un varēšu sākt stāstīt cilvēkiem par Dievu, un patiešām tā kā visu pielietot, visu, ko es esmu iemācījusies un iegusi inkontrā. Paldies visai komandai, draudzei, un arī, protams, Dievam.